visiem tiem, kam ir vēl palikušas kaut mazākās šaubas par to, kādu tieši lomu vienotības vēža funkcionēšanā pilda tā saucamie sabiedriskie mediji. Es aicinātu atbildēt uz vienu vienkāršu jautājumu, kuram atbilde ir zināma. Tā tad ir trīs interesanti braucieni. Pirmais interesantais brauciens, vai pareizi sakot braucieni, ir vienotības bijušā premjera tagadēja ārlietu ministra izstrādājuma Krišjāņa Kariņa reģionālās vizītes sākumā uz Tukumu, pēc tam uz Valmieru. Protams, kā ārlietu ministram nav nekā atbilstoši amatam darāma ne Tukumā, ne Valmierā, jo neviena otra no šīm pilsētām pagaidām tā kā nav no Latvijas atdalījusies. Taču Krišjānim Kariņam ir cita rūpe. Viņam ārkārtīgi vai gribas tikt ievēlētam Eiropas parlamentā. Un viņš ir sapratis, ka tādā sakarā vajadzētu taču kaut kā mēģināt izvilkt pakaļ no privātu džetiem un aizbraukt pie Latvijas cilvēkiem. Protams, ka tas ir skaidrs administratīvā resursa izmantošanas gadījums privātām politiskām vajadzībām, bet tā kā Krišjāns Kariņš ir gadiem ilgi sekmīgi iebarojis korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja priekšnieku izstrādājumu Resno Jēkabas traumi, tad par to viņš var neuztraukties. Tātad šie ir vieni braucieni. Otrs ir arī vienotības pārstāvja. Jaunās vienotības pārstāvja, arī bijušā premjera, tagadēja Eiro komisāra brauciens uz Ķīnu. Un Ķīna, kā mums stāstas Satversmes aizsardzības birojas, kura tāpatās lielā mērā kontrolē vienotība, ir viena briesmīga vieta, kas mūsdienu ģeopolitiskajos apstākļos galīgi nav tāda, ar kuru vajadzētu beigi cieši draudzēties un tā tālāk. Nu vienalga, Valdis Dombrovskis brauc uz Ķīnu un saka, ka ar Ķīnu sadarboties vispār beigi okay, un tā tālāk un tā tālāk. Otrs brauciens. Un ir trešais brauciens. Saimas opozīcijas deputāti aizbrauc uz šo te pašu briesmīgo Ķīnu. Visādi Šlēseri, Kirštēni, Lindas Liepiņas un kas tur vēl ne. Kā jūs domājat, par kuru no šiem trim braucieniem nekavējoties metas taisīt sižetu vienotības vēžam pilnīgi un absolūti kontrolētā un finansētā tā saucamā sabiedriskā Latvijas televīzija, tās caurcaurēm angažētais raidījums de facto, un šī raidījuma viena no visangažētākajām un prasti nopirktajām nelabi dvakojošajām žurkām, jo leitāns. Protams, ka par trešo. Nevienotības ārlietu ministra naudas ķiņķelēšana, nevienotības Valda Dombrovska braukšana uz šo pašu briesmīgo Ķīnu, šo vienotības vēža televīziju un vienotības vēža marioneti, protams, ka neinteresē. Visu labu!